Bekšu kapsētā pirmie mirušie zemē guldīti jau pirms 400 gadiem. Vietējā ciemata iedzīvotāji aizgājējus šeit līdzās draudzīgi apbērē gan pēc vestizimnieku, gan pareizticīgo, gan katoļu tradīcijām. Šo pirmdien šajā nomaļajā klusajā kapsētā atklāti vandāļu postījumi. 33 pamētnika. 33 kapakmeņi, izmētāti ziedi, redziet pat apmales norautas, tās taču pielīmētas bija, sveči tur ir salausti, redz, kur lauskas mētājas, iesim apskatīsimies. Šobrīd lielākā daļa kapakopiņu jau ir sakārtotas, taču vandāļu pēdas vēl redzamas. Postījumus teic novērst aizgājēju tuvinieki ar vietējās pagasta pārvaldes palīdzību. Pirmdienas pēcpusdienā kapsētā gan vēl nevienu neielaida, ļaujot nozieguma vietu sākumā apskatīt policijai. Tas ir briesmīgi, atnākt un ieraudzīt, ka kapu kopiņas tā izpostītas, smiltis izbārstītas, bedres izraktas. Tur vispār vajag būt nenormālam, plānprātīgam cilvēkam, lai ko tādu izdarītu kapos. Kapsēta ir nomaļa, tāpēc Bekšu ciemata iedzīvotāji ir pārliecināti, ka vainīgie ir vietējie. Ļoti gribētos, lai atrod un ne tik daudz, cik soda, bet gribētos, lai šie cilvēki, kuri to izdarīja, saprastu, jo sodīt jau var, nu kas no tā būs? Viņi jau paši sevi ir sodījuši ar to, ko viņi ir izdarījuši. Valsts policijas Latgales reģiona pārvaldē informē, ka uzsākts process. Par kapu apgānīšanu Latgalē vien 2020. Gadā valsts policija uzsākusi 9 procesus, bet 2019. Gadā 5. No tām smagākā lieta uzsākta par teju 50 kapu kopiņu nopostīšanu Daugavpils novada Lasenbergas kapsētā. Tā nodota prokuratūrai, bet prokuratūrā RTV informē, ka lieta vēl nav iztiesāta. Aizdomās turamī, jo projām ir 3 personas, no kurām 2 ir nepilngadīgie. Es varu apstiprināt to, ka daudzos gadījumos, kad ir konstatēts kapu, kad ir konstatēta kapu apgādīšana, tajā ir iesaistīti jaunieši. Ja jaunietis nonāk līdz šādai uzvedības formai, tas nozīmē viens, ka viņam visticamāk nav bijuši nodrošināti adekvāti augšanas apstākļi, viņam nav bijuši parasti, tie ir jaunieši, kas saistīti ar augstu sociālā riska ģimenēm. Tas nozīmē, ka viņi ir piedzīvojuši dažādas psihotraumas, viņi nav saņēmuši vajadzīgu atbalstu, kad viņi bija mazi. Psihologs vērtē, ka konkrēta viena risinājuma šim nemaz nav. Protams, šiem jauniešiem, kā es minēju, ir jāsaņem sodi, bet reizē ir ļoti svarīgi viņus ne tikai sodīt, mums ir svarīgi viņiem palīdzēt. Viņiem ir nepieciešama principā terapeitiska ārstēšana, viņiem ir nepieciešams atbalsts visticamāk. Darbs ar šāda veida jauniešiem prasa specifiskas prasmes, kuras ne katram psihologam vai sociālajam darbiniekam piemīt, atzīmē Nils Saks Konstantinos. Citu valstu pieredze gan liecina, ka šādiem jauniešiem var palīdzēt terapeitiskās kopienās. Taču Latvijā vismaz šobrīd tādu nav. Dinieģa Miļanova, Māris Jus, RTV no Latgales.